masāžas pistoles. Nu, jau kādu laiciņu var redzēt reklāmas visās vietās, jā? Viņš saka līdzvēsēja. Nē. Kāds no jā labums, vai ir labums, un vai man tādu vajag? Īsāk sakot jā. Un tās ir arī viss, ko es varu pateikt. Labi, nē. Runājot par masāžas pistolēm, viņi strādā ar vibrāciju. Masē tātad ar vibrāciju. Un vibrācija tomēr ir tāda man viena no mīļākajām tēmām. Bakalaura darbs arī bija to saistīta. Tā skaitās fizikālā terapija. Un viņa ļoti dažāda. Un es tagad neieslīgšu tajā, kā viņi strādā tehniski un tā, bet viss atkarīgs no frekvences. Jo frekvence ir zemāka, piemēram, šim ir šī zemākā. Jo... O. Jo dziļāka ir iedarbība, vairāk limfodrenāžas iedarbība. Zemo frekvenci izmanto, lai sagatavotu muskuli darbam. Tad kam šāda veida masāža noderētu? Pilnībā visiem, manuprāt, šobrīd. Viņš ir ideāls, lai drenātu krūškurvi, braukāt pa krūškurvi. Tad mēs braukājam pa mīkstiem audiem. Mēs nebraucam pāri kauliem. Par ribām arī mēs nebraukājam, jo tas ir ļoti jūtīgs reģions. Par rokām visu, pa kājām, pa pēdām, ideāli visur. Tādā veidā no perifērijas uz centru veicinot limfodrenāžu un asins riti. Tātad cirkulācija ķermenī, toksīnu izvadīšanu un asins riti. Protams, ka sportistiem tas ir ideāli, lai relaksētu muskuļus pēc darba ar augsto frekvenci. Pirms muskuļu darba ar zemo frekvenci. Tāpat visiem pārējiem biroja darbiniekiem, kam savākās krūšu muskuļi, tad krūšu muskuļus. Muguras, kam sāpatiem, priekšas kājām, aizmuguras kājām, sēžu. Es pat braukāju pa seju, ja godīgi. Šeit visu dienīgs, bet ir cilvēki, kam noteikti būs tieksmi pārspīlēt. Un tāpēc es ļoti uzmanīgi tā kā gribu par šo tēmu runāt, jo ir arī, kad ir kontraindikācijas, kad nevajadzētu lietot šo aparātu tad tiem, kam ir trombi kājās, piemēram. Tad, kad tev ir svaigs lūzums vai brūce. Uz zilumiem, protams, nē. Paaugstināts asinsspiediens trešajā stadijā, otrajā stadijā arī nē. Tiem, kam ir elektrokardio stimulators, arī nē. Epilepsijas arī nē, svaigas infekcijas arī nē. Vēži? Nē. Krūtniecība? Nē. Asins saslimšanas? Arī nē. Par vēderu drīzāk nē nekā jā, jo žultsakmeņi, visādi saknu problēmas iekaisumi, līdz ar to nē. Es vienkārši teikšu nē. Jo es negribu uzņemties nekādu atbildību par to, ko jūs darat ar to aparātu. Kad viņi izmanto? Respiratorajām sistēmām, krūškurvi vai drenāžām, es jau teicu, izmanto pie bronhītiem, bronhiālajām astmām. Jā, izmanto muskuļu relaksācijai, asinsrites un limfedetes veicināšanai. Izmanto cellulīta mazināšanai dāmās, protams, bet ka šie tēni cellulīts tas atrod dziļumā un vibrācijas ir dziļumā līdz ar to. Jo šaurāks uzgals, jo precīzāku punktu un sāpīgāk būs. Bet, nu, man patīk tā. Šis uzgals nav domāts, kā reklāmās rāda, jā? Šeit, nē. Šis ir domāts mugurkaulam. Gar mugurkaulu. Labi, piemēram, uzliksim šo. Un tie ir praktiski, kā tās lietiņas notiek. Ieslēdzam. Un pa ikru augšu. Te es tagad tonizēju to muskulu, lai viņš sagatavoja darbam. Piemēram, ja es gribētu atslābināt, pēc treniņa es laikam liktu, nu, bez laikam, bet liktu augstāku vibrāciju. Un tad vienkārši šeit. Šeit ir ideāli vibrēt, jo šeit krājās vēdera limfa. Visu uz augšu. Iegurnis sievietēm, vīriešiem augšu. Vīriešiem arī ideāli te parasti. Bloki rodās muskuļu savilkumu un tad sāp arī muguras. Nebraukājam pa muguru kaulu un kauliem. Braukājam tikai pa mīkstiem audiem. Te lejā gar ribu loku.
un visu krūškurvi šeit priekšā ideāli. Aiz krūškaulu krājās ļoti daudz, kas mums te visu pastīties, vai nekur nekūt, vai nekur nav nekas nesēž. Pēdas ir vesela zinātne, kas tikai to vien dara, kā stimulē nervu galvas pēdās. Šo var darīt 10 minūtes, 15 minūtes. Cik tu pats jūti? Varbūt ilgā. Ideāli pēdām te. Pēdās ir ārkārtīgi daudz reflektorie punkti uz aknām mieriem, acīm, ausīm, visur, visās malās. Uz muguru, uz visām citām vietām. Ar kaklu ārkārtīgi uzmanīgi. Plecu jūs vēl mierīgi. Atkal bez spiediena, jā, bez spiediena vienkārši deniņus. Sievietes, protams, sāk sadzroties arī sejulā darbi, nu, iedibināt asins rītu uz labu un tā. Un tiem, kam ir problēmas ar sinusiem, atceramies, jo zemāk vibrāciju, jo vairāk uz limfu, tie var šeit. Vienkārši. Lai puņķi atlīt no sinusiem. Man ir šāds aparāts un man ir vēl viens aparāts. Šis ir ļoti ērts, jo viņi var nesāt visu līdz pa māju un staigāt. Otrs ir pie elektrības jāpieslēdz. Un otrs strādā uz vēl smalkāku frekvenci. Visu laiku viņš ir pie ādas. Šis atraujās, bet cenas ziņā šie ir kļuvuši tik pieejami, ka es viņu ieteiktu visiem. Vienkārši no rīta pamosties, tā no spēka neko negribi. Tu ieslēdzi savu aparātiņu un vienkārši pastimulē tos pašus līmfu mazgus. Nu, tūmā viņiem. Esi aktīvs! Iepērcies megango.lv! Armand, pasaka, lai skatītājs pieši patīk un subscribe mūsu kanālam. Kas subscribe? Spiediet patīk, subscribe un sekojiet līdz mūsu video.